Re, viss ēters ir te! Tad šobrīd laiks pievērsties zinātnes sasniegumiem. Jā, nu tas ir mūsu tāda laba tradīcija. Jā, šis rīts nebūs izņēmums. Un viens no aizvadītā gada nozīmīgākajiem zinātnes sasniegumiem Latvijā ir pētījums, kurā bibliogrāfiski rekonstruēts un padziļināti izpētīts Rīgas jezuītu kolēģijas bibliotekas Upsalā krājums. Tagad izdevies šo krājumu virtuālā veidā atgriezt atpakaļ Rīgā, un tas jau ir piesaistījis starptautisku uzmanību no daudziem bibliotekāriem un grāmatu vēstures pētniekiem. Un plašāk stāstīs mūsu kolēģis Lūdzu Birziņš. Bibliogrāfiski rekonstruēts un padziļināti izpētīts Rīgas jezuītu kolēģijas bibliotekas Upsalā krājums. Tā sauc pētījumu, ko Latvijas Zinātņu akadēmija nosaukusi par vienu no nozīmīgākajiem sasniegumiem zinātnē aizvadītajā gadā. Latvijā un arī pašā Zviedrijā nebija īstas skaidrības, kas šajos materiālos ir. Dažas grāmatas pat nebija atvērtas. Bet tās ir ļoti nozīmīgas vēstures liecības, kuru apzināšana, izpēte un kataloga izveidošana ir šī te pētījuma rezultāts. Pirms 400 gadiem Zviedru karaspēkam ieņemot Rīgu, Rīgas jezuītu kolēģijas bibliotēka tika pārvietota uz Zviedriju. Beidzot, Latvijas pētniekiem ir izdevies šo krājumu pamatīgi izpētīt. Rīgā jezuīti ieradās kopā ar poļu karaspēku Livonijas kara beigās 1582. Gadā. Un izveidoja savu kolēģiju un līdz ar kolēģiju arī bibliotēku, kurā iekļāva gan Rīgas cisterciešu konventa māsu grāmatas, viduslaika manuskriptus, gan arī citu Livonijas priesteru grāmatas un sāka veidot paši savu kolekciju. Ar šo krājumu varam uzzināt vairāk par tā laika kultūras vērtībām, garīgo un intelektuālo dzīvi Rīgā 16. Gadsimta beigās un 17. Gadsimta sākumā. Šeit ir iekļauti vairāki raksti, kuri izstāsta šīs te kolekcijas vēsturi un arī analizē, kas šīs grāmatas ir, kāda tām bija nozīme pagātnē, kur viņas atrodas tagad un ko vērts ir atzīmēt, veidojot šo te grāmatu un arī kolēģi veidojot katalogu, sadarbojās ar daudzu valstu ekspertiem un mūsu šī izdevuma ievad eseju rakstījis Andrew Pettigrew kopā ar savu kolēģi Arturu van Veduvenu, kuri ir šobrīd vadošie grāmatu vēstures pētnieki, varētu teikt, visā pasaulē. Grāmatu katalogā ir arī iekļautas grāmatas no Lietuvas, no Polijas un Ukrainas, Baltkrievijas un viena grāmata no Igaunijas. Trīs grāmatas tika identificētas Latvijas bibliotēkās, kas ir saglabājušās līdz mūsdienām un agrāk ir atradušās Rīgas jezuītu kolēģijas grāmatu krājumā. Kopumā bibliotēkā bijušas 1000 grāmatas, līdz mūsdienām saglabājušās lielākā daļa, veicot pētījumus, liela pārsteiguma autoriem neesot bijuši. Varētu teikt, ka lielākie pārsteigumi šīs kolekcijas kontekstā jau ir tikuši atklāti. To izdarīja latviešu reliģiju vēsturnieks Haralds Biezais, kurš bija arī Upsalas universitātes profesors. Viņš šajā no Rīgas aizvesto grāmatu kolekcijā atrada sanāko rakstīto tekstu latviešu valodā, kur ir iespējams datēt, un pirms vairāk kā pirms gadsimta, pirms Pirmā pasaules kara šajā kolekcijā tika arī atrasts senākais iespiestais teksts latviešu valodā, kurš ir saglabājies. Pētījums par Rīgas jezuītu kolēģijas bibliotēku ilga 3 gadus. Tagad izdevies šo krājumu virtuālā veidā atgriezt atpakaļ Rīgā, un tas jau ir piesaistījis starptautisku uzmanību no daudziem bibliotekāriem un grāmatu vēstures pētniekiem. Lūdzu Birziņš, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.